Ko tur dari? Es? Jā. Meklē egli. Egli? Jā. Nu, labi, okei. Okay. Labi, lieta tāda, es atradu zem egles burju kameru. Un? Un? Es nezinu, ko viņi dara. It kā kaut kāds magics. Labi, pārbaudīsim. What the? Oh, parād to kameru. A ko tagad darīsim? He, he, he! Ko tu izdarīji mani? Kas ir ar ko? Ko mēs tagad darīsim? Tātad, mums ir jāatrod cilvēki un jātais video. Gribi redzēt joku? Ko? Tas arī? Mums vajag vēl Santas. Line with the fastest time of the second run. Go prickly. Access for the very best on the decks. Yes, the one the boys wanna get you for your rep. Access for the very best on the decks. Yes, the one the boys wanna get you for your rep. Access for the very best on the decks. Yes, the one the boys wanna get you for your rep. Access for the very best on the decks. Yes, the one the boys wanna get you for your rep. Outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, things are man, it doesn't show signs of stopping. And I've brought me some corn for popping. The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow. Oh, you better watch out, you better not cry, you better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Paka bārdi, vairāk neteikšu ne vārdu. Juhu! Žagariņš ar bišķi. Ar žagariņu? Iedomāties, kas tur ir. Es tās pēc smaržām. Sniegbaltīte nāk pa ceļu, novilkusi apakšveļu. Salā vecis saka, yes, man patīk plikas meitenes. Sniegmāte ķēra pārsniņas bēra atpakaļ maisā, viss apkārt izskrēja gaisā. Priecīgs sats! Mīļo sava vecīt! Nu, tu jau bijis pa lielu. Mīļo sava vecīt! Domā vienu svecīt! Lai es tavā... Lai es redzu gaismiņā! Lai es gaismiņā redzu, kas tev maisiņā! Zibens!
atvainoju. A bērni ir? Kā nav? Uztaisīsim. Better be good for goodness sake. You better watch out, you better not cry. You better not pout. Nu, jau veči, ko mēs darām? Ko darām? Mēs dāvanas izdalīts, svētki beigušies, laikam jāmet mieršu šo rūtu padarīšanu. Nu, tā ar laikam darīšu. Nu, labi, okei. Okay. Nu ko? Nu, nāc tu tagad. Nē, es negribu, ev, ne! Ev. Nu, tagad tava kārta. Pat, ja Billijs nebeigs filmēt, es aplauzīšu viņam pakaļ kājas. Skāstā modlēm, kāsti Ziemassargi. Tauti ņem! Bēl! Šausmē. Ko neesi mainīt? Nu, aizies. Labi. Bija tas jau pats. Pēc tam tālāk, ja, ejam tālāk, ja, tur, nu, cipa, hops, un šitā te pēc tam kadriem nākā tur.